Vēl 2014. gadā tika pieņemts lēmums izveidot promenādi gar Stropu ezera krastu no Daugavpils reģionālās slimnīcas līdz Stropu Vilnim. Divu gadu laikā notika sagatavošanās darbi, bet jau 2017. Gada maijā tika uzsākti būvdarbi. Tomēr būvniecības laikā bija noskaidrots, ka viena Rīgas firma, kurai pieder zemes gabali, kuri robežos ar promenādi, apstrīdēja pilsētu plānošanas un būvniecības departamenta lēmumu un būvniecības atļauju šim objektam. Būvdarbi uz tiesas laiku un vienošanās laiku ar īpašniekiem bija apturēti. Tika noslēgts vienošanas, ka viņam būs papildus izbūvēt žogs divos ziemas gabalos. Veicot pārprojektēšanas darbus pa ziemas periodu, mēs uzprojektējam žogu un arī veicam trases izmaiņas, apējot vērtīgus kokus, kurus mums nav atļaujas cirst. Tagad visa jauna dokumentācija ir sagatavota un iesniegta saskaņošana privātai personai. Kad būs projekts saskaņots, mēs to iesniedzam būvvalde un mēs varēsim turpināt darbus. Provizoriski tas notiks jūnija mēnesī. Tiks veikti pirmām kārtām tie darbi, kuri bija uzsākti. Inženieru komunikāciju ieguldīšana, apgaismojuma izbūve, kā arī celiņu izbūve. Tomēr viss, kas saistīts ar teritorijas labiekārtošanu, koku stādīšana, puķu dobju izveidošana, soliņu, atkritumu tvertņu un galdiņu izvietošana, notiks projekta otrajā kārtā. Šī gada budžetā mēs nelikam to otro kārtu, sakarā ar to, ka nebija pārliecības, ka mēs varēsim pabeigt projekta izbūvi sakarā juridiskam problēmam. Tāpēc labiekārtojuma daļu mēs liksim nākamā gada budžeta plānā uz budžeta komisijas izskatīšanu. Kā mums solīja Artūrs Džeriņš, šī gada būvniecības darbi netraucēs atpūsties pilsētniekiem un viesiem pilsētas galvenajā pludmalē, jo pārsvarā tur visi darbi ir pabeigti un ir palikuši tikai labiekārtošanas darbi. Darbi tiks turpināti tālāk no topošā stāvlaukuma līdz Stropu Vilnim. Diemžēl tie trenažeri, kas bija uzstādīti, viņi neatbilst Eiropas standartiem, ja uz viņiem nav atbilstības certifikātu, mēs viņus atpakaļ atgriezt nevarēsim. Bet mēs sagatavosim priekšlikumus un iesniegsim domas vadībai, varbūt būs iespēja šogad uztaisīt kaut kādus jaunas iekārtas. Bet, ja runāt par ūdens kvalitāti, tad komunālās saimniecības pārvalde kopā ar pārtikas drošības dzīvnieku veselības un vides zinātniskā institūta BIOR pārstāvjiem veica pašvaldības ūdens tilpju, peldvietu ūdens kvalitātes paraugu ņemšanu. Pārvaldes laikā tika konstatēts, ka visās pilsētas ūdens tilpnēs var peldēties. Pilsētnieki var peldēties jau ierīkotajās peldvietās. Protams, bija plānos arī ierīkot divas jaunas pludmales, rekonstruot tās Platiško ezera krastā un Zirgu ezera krastā, bet sakarā augsta ūdens līmeni šie celtniecības darbi norisināsies nedaudz vēlāk. Glābēji Stropu centrālajā pludmalē, Stropu Vilnī un pie Daugavas strādās no 9:00 līdz 21:00. Tomēr atgādinam visiem iedzīvotājiem. Esiet uzmanīgi uz ūdens un pievērsiet uzmanību saviem bērniem, lai nenotiek nelaime. Ziņu sižetu sagatavoja Dotcom televīzija.